Re! Viss ēters ir te! Knipalēto mežģīņu rokdarbu meistari Latvijā ir retums, un šajā tehnikā strādāt ir sarežģīti, darbi jāveido autentiski un smalki. Viena no šī amata pratējām, Tatjana Sinicina, pat laban dzīvo Zilupes novadā netālu no Latvijas-Krievijas robežas. Viņa kopā ar citiem savu novada amatniekiem šajā turisma sezonā piedalīsies īpašā akcijā, un meistarklašu laikā prasmi knipalēt mežģīnes nodos arī citiem. Turpin mūsu Latgales kolēģi. Esam atbraukuši uz pašu pierobežu Šuškovu pasienes pagastā. Te jau 35 gadus dzīvo rokdarbniece Tatjana Sinicina. Dosimies pie viņas ciemos apskatīt rokdarbus mežģīņu tehnikā. Pašlaik rokdarbu darbnīca atrodas kādreizējā Šuškovas ciema bibliotēkas telpās. Šeit meistari vijot un krustojot diegu pavedienus veido vissmalkākās mežģīnes. Lielākoties apģērbu detaļas dažādu autentisku tērpu atjaunošanai. Данный момент я плету медное кружево. Pat laban es pinu vāra mežģīnes, kuras izmanto Latgales tautas tērpos. Tā ir lente, kuru piešuji aprocei, un ir vēl viena lente, kuru piešuji galvas rotai. Tatjanas roku kustības ir tik ātras, ka koka darbarīki knipales skan gluži kā mūzikas instrumenti. Meistarē ir vairāk nekā 30 gadu pieredze, un šo tehniku profesionālā līmenī viņa apgūta tautas amatniecības koledžā Vologdā. Pamatā viņa pin sakabes mežģīnes, bet nesen pievērs uzmanību arī vāra mežģīnēm. Darbs ir laikietilpīgs un, piemēram, vienu apkakli veido 7 dienas. Man tas viss ļoti patīk. Man trūkst pacietības adīt vai šūt, bet pie mežģīnēm es varu sēdēt no paša rīta līdz pat vēlam vakaram. Mēs priecāmies, ka viņi ir mūsējā, protams, bet tieši, ja runājam par kniplētām mežģīnēm, Latvijā kopumā ir ļoti nedaudz meistaris, kas līdzīgā līmenī varētu strādāt. Principā viņi no uzkniplēt var jebko. Veidot krāšņus rokdarbus, tas ir visas Tatjanas Sinicinas ģimenes talants vairāku pauģu garumā. Tomēr mežģīņu tehniku viņa prot vienīgā. Kruževnica jā simjē pirmā, no miņā babuška prababuška. Mežģīņu meistar es esmu ģimenē pirmā, bet mana vecvecmāmiņa bija audēja. Tur uz galda man ir daļa no materiāla, kuru es ļoti rūpīgi saglabāju. Tas ir viņas austais audums. Līdzās Tatjanai Zilupes novadā darbojas vairāki dažādu citu arodu un amatu pratēji, kas pierobežā attīsta lauku un turisma uzņēmējdarbību. Mums tāpat ir tāši meistars, mums tāpat ir podnieks. Mums ir, protams, arī mūsu laiku tādi meistari, kas, piemēram, izgatavo grozes, paplātes, pat lieldienu zaķis no avīzēm. Šajā turisma sezonā no 27. aprīļa līdz 28. septembrim amatnieki piedalīsies kopīgā akcijā. Apceļo izkraušķini izčabini Zilupes novadu. Tās laikā ik nedēļas nogali var apmeklēt dažādus pasākumus bez iepriekšējas pieteikšanās. Tostarp arī Tatjana Sinicina jau 4. maijā organizēs meistarklasi ar iespēju jebkuram interesentam apgūt prasmi pīt mežģīnes ar knipelēm. Ausmas Prukte, Andrejs Mažāns, Latgales reģionālā televīzija.